Priekšsēdētājs kundze, dargais komisāra kungs, dargie kolēģi, tas ir, man liekas, simboliski, ka mēs tagad advents laikā runājam par šādu tēmu, par savvaļas dzīvnieku izmantošanu cirkā. Jo tas ir patiešām vispirms cilvēcības jautājums par to, ka mums nav morāla tiesība izmantot citu dzīvi būtņu ciešanas savām izpriecām. Jo pat pēc vairākām paudzēm nebrīvē savvaļas dzīvnieki joprojām ir savvaļas dzīvnieki ar tiem raksturīgo uzvedību. Nu, priecē tas, ka absolūtais vairums dalību valstu to jau ir atzinušas, bet tam ir jākļūst arī par Eiropas standartu. Bet kamēr komisija nav nākusi klajā ar šādu priekšlikumu, mēs aicinām tās trīs dalību valstis, kas vēl nav noteikušas nekādus ierobežojumus dzīvnieku izmantošanai cirkos, to tomēr izdarīt. Jo nākamās paudzes šodienas Eiropas līderus mērīs ne tikai pēc uzceltām ēkām vai izremontētiem ceļiem, bet pēc tā, vai viņi ir spējuši padarīt Eiropu humānāku. Un man šķiet, ka šis aizliegums būtu tam lieliski iespēja. Paldies!